Es domāju, ka visi par šo klipu jau ir pateikuši savu viedokli, laiks man arī iemest savas 5 kapeikas. Jo man rodās jautājums, un šis nav jautājums tiem, kas šeit soļo zem tās dziesmas. Man ir jautājums, kas to dziesmu izvēlējās, jo tajā dziesmā man tajā tekstā ir 2 problēmas. Pirmā problēma, ka tā ir verga dziesma. Negadiņa nedzīvoja, sola kungi karā ņemt. Kungi. Kā vienmēr, latvietis ir karojis svešam kungam, vai ne? Un otrs, tā ir nodevēja dziesma. Vēl dažai māmiņai augdeviņi bāleliņi, vai ne? Ņemiet tos karā, neņemiet mani karā. Tad tik tiešām jautājums, vai tad tik tiešām Latvijas spēka struktūrām nebija kādas labākas dziesmas izvēle? Un tā maršēšana zem tās dziesmas, tāda tīri nosacīta. Varbūt izbeigsim vienreiz šo te cietēju un ņaudētāju un vergu dvēseli, jo visās dziesmās palīdzi Dievs mūsu latviešu tautai. Pat Dievs negrib palīdzēt. Lai jauka jums šī diena!